Labdien visiem! Sirsnīgi pateicos organizatoriem par iespēju šodien šeit būt un piedalīties un pastāstīt par mūsu projektu. Tātad esmu no Siguldas pašvaldības, Siguldas novada Grimūtas pagasta Inciema, kur šī gada sākumā tika atklāta ekspozīcija veltīta rakstniekam, nu, patiesībā varētu pat teikt, daudzpusīgai personībai rakstniekam, dramaturgam, māksliniekam Anžēlam Miglītim. Un, nu jā, tātad šajā prezentācijā pastāstīšu, kā tad mēs šo savu projektu redzam kontekstā ar jauno Eiropas Bauhaus. Tātad prezentācijā jau pirmajā slaidā esmu ķērusies, kā teikt, vairsim pie ragiem, un uzreiz ir redzams katrs no ekspozīcijas. Un kāpēc šāds nosaukums jaunais cilvēks, jeb Homo Novus un jaunais Eiropas Bauhaus? Jo tad, kad mēs gatavojām, tas arī bija tāds diezgan ilgs process, visu to apzināt informāciju saistīt ar Anžēlu Miglīti, un tātad, kad šis projekts viss tika gatavots, tad, izstrādājot šo koncepciju, diezgan skaidri izkristalizējās tā, kā mēs redzam šo rakstnieku būtību, šis jaunais cilvēks, jeb Homo Novus. Es domāju, ka Latvijas simtgades sakarā visiem vēl pietiekami dzīvā atmiņā Annas Vidulējas režisētā filma Homo Novus. Nu, tas arī viens no Anžēla Miglīša ļoti zināmajiem darbiem. Un tātad tas ir tas 30. Gadu Latvijas jaunais cilvēks, jeb zelta jaunatne. Un savā ziņā, sekojot rakstnieka dzīves gājumam, viņš visu savu mūžu, nodzīvojot līdz pietiekami cienījumam sirmam vecumam, ir sevi savā sirdī, savā dvēselē palicis tāds jaunais cilvēks. Un tādu mēs viņu arī gribam visiem parādīt. Ar tādu viņu mēs vēlamies visus viesus iepazīstināt. Tātad varbūt es netik daudz šoreiz par rakstnieku kaut kādu dzīves gājumu, jo nu, to var tiešām ciemos atbraucot visu uzzināt. Vairāk tiešām no tā aspekta, kā tas projekts ir realizējies un kā mēs to redzam, kā tas sasaucas ar šo jauno Eiropas Bauhaus. Jo, protams, projekts tika realizēts varbūt pat drusciņi pirms parādījās jēdziens jaunais Eiropas Bauhaus, bet mums visa projekta realizācijas gaitā bija vecā Bauhaus skola. Tātad projekts tika realizēts roku rokā ar Bauhaus skolas principiem. Un tad, kad tātad sāka runāt par jauno Eiropas Bauhaus, tad visu to kopā paskatoties, mēs konstatējām, ka jā, patiesībā tas ierakstās arī šajā rāmī. Lūk, tātad šeit bildītē, kur ir redzams tornis, tā ir tā ēka, kur ir izveidota ekspozīcija otrajā stāvā. Tas ir ciemata centrā vienkārši administratīvā ēka pie ūdenstorņa, kas tiešām arī funkcionē kā ūdens rezerves tilpums ciematam. Bet nu, klāt esošā administratīvā ēka savā laikā tur bija pasts izvietojies un vēl dažādas administratīvās kolhoza funkcijas pildošās struktūras, un tad ar laiku tās telpas, teiksim, mainīja savu izmantojamību, un viena no telpām, kas atbrīvojās, tika nolemts tātad tur izvietot un izveidot šo ekspozīciju. Otrā bildē kultūras ministru kungs mūsu atklāšanas pasākumā 13. janvārī. Tātad, paldies, kāpēc šī ekspozīcija tapa Inciemā? Lūk, šeit ir citāts no Anžēla Miglīša grāmatas Pansija pilī, kur viņš rakstīja jau dzīvotams Amerikā 30 gados, tātad 1962. Gadā sarakstīta grāmata, un tieši šeit viņš pasaka vārdus, kas mums, inciemiešiem, ļoti sildīja sirdi, ka līdz ko es nonāku Inciemā, kas man joprojām liekas kā manas īstenās mājas, atmiņas sāk uzmākties ar joni. Pavisam mazliet ieskatoties rakstnieku biogrāfijā, tā lieta ir sekojoša dzimis, viņš ir rīdzinieks, bet 20. Gadu agrā reformas laikā viņa tēvam, arī rakstniekam Viktoram Miglītim, tika piešķirts šis īpašums Inciema pusmuiža, un tad visus savus skaistos jaunības gadus, tātad no 1922. Gada līdz 40. Gadam, kad bija nu, došanās trimdā, Anžēls Miglītis tātad ir pavadījis vasaras Inciemā, un ar to arī viņam saistās, teiksim, visi tie jaunības dienu skaistās atmiņas.
Tā ir atbilde par to, kāpēc šī ekspozīcija tapa Inciemā. Tātad šajā slaidiņā bija redzams ar rakstnieka roku paša zīmētā Inciem Muižas māja. Un šeit viņa fotofiksācijā no tiem gadiem, 30. gadiem. Un tagad es jūs visus ļoti apbēdināšu, jo tāda šī ēka izskatās šobrīd. Tāda viņa kļuva 60. Gadu sākumā. Nu, patiesībā arī no mūsdienu, no mūsu skatu punktu raugoties, ļoti grūti jau ir pateikt, vai tas ir slikti, vai tas ir labi. Jo tātad 60. Gadu sākumā viņa tika apšūta ar silikāta ķieģeļiem, piebūvēts otrais stāvs, un tur tika izvietots kolhoza kantors. Un, protams, ka salīdzinot, liekas, ka nu, jā, šī bija tāda brīnišķīga koka arhitektūra, un tas ir tāds neko neizsakošs monstrs. Bet no otras puses, varbūt, ja nebūtu tā, tad varbūt vairs nebūtu nekā. Līdz ar to nu, mums ir ļoti grūti teikt, kā būtu, ja būtu. Bet nu, šobrīd situācija ir tāda, ka šī ēka ir nokļūsi privātīpašumā, un pašvaldībai jau tā kā nekādas iespējas vairs šeit veidot ne ekspozīciju, nekādu citu, teiksim, piemiņas vietu nebija. Un tāpēc tika pieņemts šis lēmums, ka, tātad es mazliet īsi esmu to vēstures faktus pieminējusi, ka tātad pašā pirmsākumā mums ir tāda rakstniece literatūras skolotāja Māra Ozola, kura ir tā Anšela Veglīša piemiņas glabātāja. Un viņa bija izveidojusi pirmo tādu piemiņas istabu arī tur pat Inciem torņa telpās, kur jau interesanti varēja nākt un braukt un tika vadītas ekskursijas pa Inciem. Nu, kāds nu ir tas mantojums, ko mēs varam pastāstīt un parādīt no Anšela Veglīša laikiem. Un tātad 19. Gada rudenī tika pieņemts šis lēmums strādāt pie projekta rakstnieks Anšels Eglīts Inciemā. Un 2021. Gada laikā projekts tika realizēts, un tātad 13. Janvārī šogad tika atklāta ekspozīcija. Tātad šeit ir tāds kops, kad piemineklis Anšelam Eglītim, kas tika atklāts uz rakstnieka simtgadi 2006. Gadā. Un pavisam fonā, nu, speciālisti tādu bildu mēģināja ielikt, lai pavisam fonā redzētu, ka te tādas ir tūnas, un savukārt te koki ir caurspītā Muižas ēka. Tātad tas ir turpat tieši blākus, līdz ar to, nu, teiksim, ekskursijās ejot, mums ir iespēja, teiksim, izstaigāt to bijušo Muižas centru un izstāstīt, kas kur kā ir bijis un tā tālāk. Bet tieši tāpēc, ka pašu oriģinālu vairs nu, nebija iespējams nekādā veidā apsaimniekot un attīstīt, tad tika pieņemts šis lēmums, veidot pavisam citu koncepciju, tātad vairāk tādu tā kā virtuāli, digitālu to ekspozīciju, kur būtu apkopots pēc iespējas vairāk informācijas, bet tādā viegli un jauki saprotamā un uzņemamā veidā. Tātad tālāk būs slaidi, kur jau būs konkrētāk par pašu ekspozīciju. Jā, tātad vēl varbūt tā pieminēšu, ka paralēli tika tātad veidoti šie materiāli ar Turaidas muzeja rezervāta speciālistu palīdzību. Un saprotot to, ka izveidotais materiāls ir apjomīgāks nekā pašā ekspozīcijā ir iespējams parādīt, tad mums tāpat arī tādas grāmatiņas par Anšela Veglīša dzīvi trīs burtnīcās. Un kāpēc trīs burtnīcās? Jo Anšels Eglīts pats vienmēr ir rakstījis dienas grāmatu. Un tad tā iedvesma bija tā kā no tā dienas grāmatu formāta tādās trīs grāmatiņās, kur viens ir bērnība, otrs ir jaunība un trešais ir svešumā par laiku, kopš viņš devās trimtā. Nu, jā, tā tāda mazliet atkāp. Bet jā, tā tad ekspozīcijas izstrāde, ekspozīcijas dizaina koncepcija tapa sadarbībā ar dizaina studiju H2V. Un klausoties iepriekšējās prezentācijas, man likās, tas ir savā ziņā tā unikāli, ka gan abi alūksnes projekti, kas tiešām brīnišķīgi un vilinoši un aicinoši, gan arī, cik es zinu, tad Dobeles pilī tā ekspozīcija, kas tika iekārtota arī H2V darbs, un jā, arī mums palīdzēja visu dizainu koncepciju un visu radīt tieši H2V. Kā teica Ingu un Eller, tātad, ka ekspozīcijas tā koncepcija radās no paša Anšela Eglīša personības, un ka tas ir vairāk tā kā
radīt šo asociāciju katram viesim, katram, kurš atnāk, kur ir Anšlavs Eglīts un kur ir viņš pats kā personība, lai caur šo Anšlava Eglīša personību tā kā varētu iepazīt un izzināt pats sevi, katrs šīs ekspozīcijas apmeklētājs. Šeit ir tāds virsskats, kur ir parādīts, kā tā ļoti patiesībā ierobežotā telpā. Telpa ir tiešām neliela, tur ir nepilni 40 kvadrātmetri. Tātad tādā nelielā telpā ir ietilpināta visa šī ekspozīcija. Ekspozīcijas centrā ir stilizēta atvērta grāmata. Tātad, kā jau es pieminēju, tad viena no spēcīgākajiem ietekmēm visā šīs izstādes ekspozīcijas grafikas un tajā noformējumā bija Bauhaus skolai, jo mēs arī saskatījām tādu līdzību, pirmkārt, ar Janšlavam Eglītim, tas ir bijis diezgan tūs tāds asketiskais dizains, arī viņu dažādu grāmatu noformējumā tas ir bijis vērojams. Un arī, teiksim, tas moments, kā gan Anšlavs Eglīts, gan Bauhaus skola devās trimdā uz Ameriku, pastāvošās iekārtas savā ziņā spiesti. Nu, tādas līdzības saskatāmas, mums likās, ka tas būs tāds piemērotākais veids, kā viņa personība un to visu stāstu par viņu pasniegt. Lūk, tātad es jau minēju, ekspozīcijas centrā ir šī atvērtā grāmata, kas ir tāds inovatīvs risinājums, tā kā pašizziņas procesā iespēja nosacīti sarunāties ar rakstnieku. Es tikai parādīšu vienu mazu video, kā tas izskatās reāli. Tātad te ir redzams, meitene pieskars vienam no sensoriem. Šīs figūriņas ir sensori, figūriņas paslēpušas sensors. Un tātad katrai no 12 figūrām skaroties klāt, tur tāda maza animācija parādās. Šeit būs viena no viņām. Tātad šis rakstā mašīnas troksnis un arī tādas maziņas izspēlētas animācijas un doma tāda, ka vienkārši cilvēks tajā brīdī var apdomāt un varbūt savā ziņā retoriski jautājumi, bet tomēr tādu sevī atrast varbūt arī kādu atbildi. Lūk, tālāk ekspozīcijā ir apzināti izmantota šī durtiņu atvēršanas princips, tā kā uzsverot šo grāmatas atvēršanas asociācija, ka, lai kaut ko vairāk uzzinātu, ir kaut kādas durtiņas jāatver, kaut kāda nosacīti, kaut kāda grāmata jāatver un atverot uzzinās vairāk, nekā vienkārši noejot gar ekspozīcijas stendiem un paskatoties tā ātri garām ejot. Lūk, tad vēl varbūt paturpinot par to Bauhaus principu pielietošanu un to estētiku, tātad pārsvarā melnbalts, atkal tā ir tā asociācija ar grāmatu, jo tomēr lasāmās grāmatas pārsvarā tas ir, teiksim, šis melnbaltais teksts. Un šie zili dzelteni sarkanie akcenti, tur arī redzams, ka logi ir tādi. Un man ļoti, ļoti žēl, ka mums nav vēl tapis video, patiesībā tapis viņš ir, bet viņš nav līdz galam samontēts. Un man bija solīts uz marta beigām, mums bija ļoti cerējis, kad būs arī uz jau šo semināru, bet, diemžēl, nākamreiz. Bet, tur arī kā reize ir šī gaismu spēles caur tiem krāsainajiem logiem, jo logi tāpat kā tas viss pārējais ir šajās zili dzelteni sarkanajās krāsās, un tad, kad saulīte ir rotājas caur tiem logiem, tad arī tajā baltajā ekspozīcijā tās krāsas tā diezgan interesanti spēlējas. Ekspozīcijas saturs ir papildināts ar darba lapām, kuras arī gan var uz vietas aizpildot, gan arī ņemot līdzi, teiksim, arī paturpināt šo gan iepazīšanos ar rakstnieku, jo viņam, pieņemsim, patikuši šifrēta valoda. Tad to var tā kā atšifrēt viņa vēstījumus, gan arī kaut ko papildinot zīmējumos un tā tālāk. Tas ir tā kā tāda turpinājuma ekspozīcijas apmeklējumam, lai tā kā to savu radošo, varbūt radošumu mazliet attīstīt un modināt. Lūk. Kā mēs to paši redzam, tātad šis ilgtspējas moments ir tas, kad līdz tam rakstniekam Anšlavam Eglītim Latvijā konkrēta vieta veltīta nebija. Ir rakstniecības muzejā šeit, krājumos arī diezgan daudz kas no viņa, bet nav tāda patstāvīgā ekspozīcija.
Un, nu, mums likās, ka viņš pilnīgi, pilnīgi noteikti to ir pelnījis, jo ļoti spēcīga figūra latviešu literatūrā. Un visa viņa dairada tā kā, šo iepriekšējo gadsimtu caur dairadi pasniedz ļoti viegli uztveramā un saistošā veidā. Tātad mums likās, ka pilnīgi noteikti ir nepieciešama šāda vieta, kas būtu tieši veltīta Anšlovam Eglītim. Ļoti daudz vietējie cilvēki arī palīdzēja veidot šo ekspozīcijas saturu, tieši daloties atmiņās, vēl vecāki iedzīvotāji spēja, teiksim, arī pastāstīt kādus interesantus stāstus, kas vēl arī atcerās, un arī, nu, deva nesa dažādus materiālus, ko vēl savās vai savās mājas bibliotekās grāmatplauktos spēja atrast vai kaut kādas piezīmes un tā. Tas arī bija ļoti interesanti, ka vietējā kopiena ļoti aktīvi līdzdarbojās, teiksim, onkulīts atnes kalendāru lapiņu, kur kaut kas ir bijis rakstīts un tā. Un, jā, nu, šī estētika tā Bauhausa gājusi cauri. Par to ilgspēju vēl gribētos pieminēt to, ka, jā, kaut arī šis muižas centrs tā kā nevarēja vairs kļūt par piemiņas glabāšanas vietu. Tomēr ir ļoti interesanti, ka jaunie īpašnieki, kam pieder šobrīd tā māja, viņiem ir doma, ka tur varētu veidoties pansija, tāpat kā tas bija Anšlova Eglīša laikos ir nomainīts pašlaik tajai mājai, ko es jums redzēju, rādīju jums, un katrā ziņā šobrīd izskatās, ka viņa no to, nu, tādas pilnīgas bojājas tiek jau glābta, un tas arī ļoti, ļoti iepriecē. Lūk, un, nu jā, tā tad Inciems, kā neliela apdzīvota vieta ar aptuveni 500 cilvēkiem, pilnīgi noteikti ir ieguvis jaunu kultūru vietu, un arī viss novads ir ieguvis jaunu kultūru vietu. Un tas, protams, veicina gan tādu, teiksim, vietējās kopienas aktivitāti, gan arī piesaista jaunus viesus. Un tādā veidā mēs pat ļoti saskatām šo sasaukšanos ar to iesaistīšanu un ilgtspēju vietai, kurai ir iedots jauns attīstības potenciāls. Kaut kā tā. Jā. Paldies. Man ir uzreiz droši vien jautājums ar gandrīz pēdējo, ko jūs teicāt par tiem, par to kopienu, kas piedalījās un nesa savus materiālus. Kā jūs viņus sasniedzāt? Cilvēkus vietējos? Jā. Nu, tur visvairāk palīdzēja tieši tas, kad pašā sākumā bija šī skolotājs Māris Ozols aktivitāte, kas arī ir vietējais cilvēks. Viņa gan nevienmēr ir bijusi vietējais, viņa patiesībā ir dobelniece pirms tam, un viņa ir ieprecēta Inciemā. Bet tad, kad kādreiz te prasās maza atkāpe, kādreiz Anšlavs Eglīts bija aizliegtais autors, droši vien, ka to lielākā daļa no klātesošajiem un klausītājiem zina. Un tad, kad atgūstot Latvijas neatkarību, viņš atkal kļuva pieejams autors un zināms autors un atgriezās arī skolas literatūras programmās, tad skolotājai Mārai Ozolai tas arī esot bijis kā liels pārsteigums, ka, nu, par ko te man tagad ir pēkšņi jāmāca bērniem, kas tas tāds Anšlavs Eglīts. Un tad viņa pati sāka šo meklēt un, nu, meklēja attiecīgi, uzzināja, ka te pat vien jau ir bijis. Un tad tālāk jau, teiksim, visas tās sarunas ar vietējiem un tad jau tādā mazā ciemtiņā tas jau tā kā aiziet. Un tad plus vēl arī, protams, to es tā kā laikam nepieminēju, bet tā māja, nu, tas muižas centriņš, viņš jau bija atgūts īpašumā, tikai Anšlavs Eglīts jau nekad neatbrauc atpakaļ uz Latviju, bet viņa brālis Viduts Eglīts tur tā kā kaut kādu brīdi pat uzturējās un tā kā kaut ko bija domājis varbūt darīt un kaut ko varbūt veidot un saglabāt. Lūk, un, nu, tur vēstures griežos tas viss tā pamainījās, un viņa mantinieki pārdeva visu to īpašumu diezgan neveiksmīgi kaut kādiem īpašuma attīstītājiem, un tad tas tā tur diezgan neveiksmīgi viss gāja zudībā, bet ne par to ir stāsts, kamēr Viduts Eglīts tur bija uzturējies, tur bija arī kaut kādas grāmatas no viņu bibliotekas bijušas, tur bija arī kaut kādi zīmējumi, un tad tie bija tie, ko arī vietējie iedzīvotāji, tad, kad tas viss pēc pārdošanas, pirkšanas bija tā kā pamests vispār novārtā, tā kā bija atklājuši, ka tur ir šie materiāli, un tad arī aicināja skolotāju Māru Ozolu, ka tur ir, tur vajag to visu glābt un meklēt un likt kaut kur tā teikt drošākā vietā, un tā arī radās tā doma, ka, nu, tika izveidota šī piemiņas telpa tā sākotnējā. Nu, tad arī ilgs darbs. Jā, nu, fonā arī ir ļoti ilgs darbs, patiesībā kaut kur no 2000, laikam kāda 5. Gada, tā,
solīti pa solītim, līdz tam, kad nonāca līdz šai mūsdienīgajai ekspozīcijai. Droši tagad arī... skolotāji mums ir gids, kas tā kā piesaistās, jā. Tad, kad grupas brauc ciemos. Jā. Droši arī jautājums ir, tad, nu, tas skolotājs personības aspekts noteikti ir laba lieta, bet kā vietēji uztver ekspozīciju? Kā, vai ir dzirdēti komentāri? Pēkšņi kaut kas cīmā nokrīt no gaisa? No gaisa nenokrita, jo tāpat diezgan ilgi. Bet nu, tas vizuālais tēls, tas jā, incēmā ir vēl tāda piemēra. Ne, vairāk nav, un cilvēki ļoti priecīgi patiesībā, un ļoti nu, tā kā ar to arī lepojas. Kopš tā laika mums arī tapa Facebook grupa Inciema Tornis, kur arī ļoti aktīvi vietējie iesaistās, un kur ir par dažādām tā kā, kultūras dzīves aktivitātēm. Mums arī jau ekspozīcijā bija rīts ar literatūras zinātnieku par Mariju Stalbo Veglīti, kas ir Anšlava māte. Nu, tā kā tā kultūras dzīve nu, nosacīti paceļas uz kaut kādu augstāku līmeni, un, protams, arī vietēji par to ir ļoti, ļoti priecīgi, jo kaut kas notiek un brauc vairāk ciemiņu un staigā un dzīvība. Mm-hmm. Jauki, brīnišķīgi. Jautājumi? Onlainā nav, uz vietas nav. Tad teikšu jums paldies. Paldies. Paldies arī Anšlavai Meglītei. Jā.